laikam ir. Jā, valdes priekšā līderis. No valdes ielās, jā, protams, valdes, no valdes priekšā šodien skriet. Kāpēc viņš man tā bažīgi prasīs, ka Dīma skriet 10 vai 5? Noteikti, lūk, arī jā, valdes ielās. Līderis... Hop! 5 km skrien ar Renāns Krozen, tur pat. Oi, Daisy! Lūk arī mums, jā, tas potenciālais desmitnieka uzvarētāja pulciņš, Dmitrijs Ilīns Krīzapskaiņš, jau mans pieminētais. Brīvības ielā tur pamūka malā lūdzu no trāses, jā, kungs vai dāma ar sunīti neredz. Bet iespējams, ka nesaprot cilvēki, vai negribu. Jā, tagad viss kārtībā pamanīja. Tā jāskatās, kas mums tur notiek. Es praiks finišu sagaidāms tur. Ātrākie skrējēji. Valdis ir trešais šoreiz, trešajā vietā. Renāns Roze, kas izkapāja otro. Mežēls Janko Inēji, šodien dājas nav, vai ne? Tāpēc bija vieglāk. Jā, Jānis Mežēls mums uzvar 5 km skrējēji, lūk arī desmitnieku, otrajā ablī vīri dodas. Tur arī izskatās, ka viens liek aizsvar viņiem. Pirmās dāmas ar aizsvar, nepamanīt, uz vīriem skatījos. Jocīgi, ne? Kā nolotam, noņemam čipus, mēģinam mēģinam noņemt čipus, cik tas ir iespējams pēc finiša. Labi, Gundaga! Labi! Tā Janka vēl viens varbūs, labais! Un lūk arī piecinieku uzvarētā mēģinēm Gundaga, jā. Jau manis pieminētā Gundaga, šoreiz piečika pagājuši dar Gundaga uzvarēja, tā kā Gundaga ir tupulti tituls. Šobrīd vienīgā 5 km uzvarētāja spējienā izskrie Ogre starp dāmām. Kārlis gan ātrāk kastējā jācīt. Vai!
man te atgriezies jaunais cilvēks, līdz galam atpiltnieks pasties kāds. Domā negumā visi, ne tā nebija, mēs visi redzam. Vēl viens, ja? Labs, labs, vēl malēķiet, kā saka pie mums. Labi, labi, Agita, labi, labi. Vai, malēķi. Atrākais ar divam, ar visūķins. Aizējām, Sandra! Jūs tur malā arī vai pacēties, tur ir ūdens. Vēl pakreisi, pakreisi, ir īsti pakreisi, jūs vēl tur vēl ir ūdens pieejams. Aizējām!
Un zdāju, ne, īstenībā jau to līdz...